27. janvārs vairs nekad nebūs vienkārši datums kalendārā. Un tāpēc tieši šajā dienā mēs, Mārtiņ, mēs sanāksim kopā Arēnā Rīga 7. vakarā. Lai caur dzirdētām un nedzirdētām tavām dziesmām, caur tavu foršo neprātu, caur tikai tev piemītošo dzīves garšu, satiktos krāšņā tavu dziesmu izrādē mans draugs Mārtiņš Freimanis. Mans draugs Mārtiņš Freimanis. Biļetes biļešu paradīzē un par iegūtajiem līdzekļiem turpināsim Mārtiņa iesāktos darbus.